Nu, ko? Jo mēs jau brīnījāmies, ka tagad tikā. Nu, kā mēs kadrām normāli? Jo ir. Jā, esam jau. Anatolijas ciemos. Es kā, nu, mēs... es kā jūtu, ka vajag melnu kreklu. Jā, visi melnā. Pasaules, pasaules kausos, cik bijāt? Nē, es jau visus no šejienes. No šejienes. Es tik Eiropā, Portugālē. Tur es tikai Latvijas. Mēs nevarējām pareizi pasaukt mūsu raidījumā. Nepasaukt. Ka lapi taisīsim. Kā iet, Anatolija? Mēs sarunājām uz tu, jā? Man mamma jau skatīsies, jā, teiks, kā jā. Tā ir Anatolija. Uz... Tikai uz tu man pazīstam bērnsētā, visi uz tu uzrunāt. Trūkālē jūs uz jūsu, tas tagad. Sākas Anatolija Kreipā, nu, sporta fanam ir tas pats, kas man bērnībā Jāni Jarānu satikt. Mildiņa. Miedziņa. Nē, miedziņa. Nē, mildiņa, tā bija mildiņa. Man bija miedziņš, jā. Miedziņš tas bija, jā. Tas ir kaut kas, ar ko tu kaut kādu periodu esi uzaudzis. Tu esi saticis Anatoliju dzīvē? Jā. Jā, tagad teātrī jums tur, jā, kaut kas bija? Nē, četros baltos kreklos. Arī? Nē, nē, mēs visbieži aktori parasti tikāmies, jā. Bet, nu, tagad tāda, tāds, Anatolijas tāds mūsu laiks, tagad tāds laiks, ka, nu, redz. Tu zini grupu Gapalieri? Nu, tā kā viņi tur bija, tad es biju, nu. Toreiz tu mums ar Kugrānu uzaicināji vēl spirti. Pie sevis Latgalē un Spirvē būšot jāiet. Jā, bet jūs neatbraucāt. Jā, viņi vienmēr neuz, neuz Spirvē, neuz Spirti. Kristiāni, vai sāksim ar dāvaniņu un parunāsim par to rekuru, krekliņu. Jā. Anatolija, ar Kristiāni izstāst. Jūs laikam esat jau redzējuši šito, jā? Mūsu mākslinieks. Es redzēju tādā ziņā, ka man viens... Ne, man dēls sākumā atsūtīja uz WhatsApp un teica, vai tu tādu esi redzējis? Teica, nu, vēl nē, un tad man viens prasīja, klausies, es tādu redzēju, viņam bija uzvilkts. Es saku, nē, es saku, klausies, kā, tur vajag kaut kā, nu tev, kas tur, nu pagunē cilvēkiem patīk, lai tak drukā. Kas nā, Aivars pārdzīvoja par to, varbūt nē, Anatolijas gribēs kaut kādu procentu. Negribēs, pilnīgi mierīgi. Nu, jābūt mugurā. Uz veselību. A kā vispār radās šis teiciens? Pasaki vēlreiz. Kā bija? Nekas nav labāks par īsta zālīte. Bet viss bija ļoti elementāri. Fredis toreiz no rītiem vēl bija, un mēs radio kaut ko, es tur pa futbolu, pa mākslīgiem laukumiem, un es teicu, ka neatceros to sākumu, kā tas viss sākās saruna, bet tā doma bija tāda, ka nav nekas labāks par īstu zālīti futbola laukumā, smarža un viss pārējais. Nu, tas, protams, ka tas visiem ļoti iepatikās. Bet jau sen tas bija, ja? Oj, gadus, es nezinu. Man likās, 5, ka... 6, 7. Tā bija futbola spēle, bet līdz par Lietuvu spēlēju. Nē, man liekas, ka izlases laikā... Jā, un komentā bija... Īsta zālīte, ne ar ko citu aizstāt. Nē, jā, nu kaut kā tā, jā. Spēles laikā vai tas bija radio? Kā? Gan spēles laikā bija, gan pēc tam mēs... Fredis, viss spēles laikā, un pēc tam tur tā frāze panesās, un Fredis man no rīta prasa klausies. Kāda zālīte labāka? Zālīte, tu tagad tur runā. Un tad mēs tur bišķi parunājām. Tāds Latvijas futbola mems, jā, kā saka tagad. Jā, bet tā ir leģendāra frāze. Jā. Ja jau drukā uz krekliem, tad jau droši vien. Aivar, kur var nopirkt? Urdashop.com, jā, šito kreklu var nopirkt? No, tagad es zināšu, ka tur ir. Jā. Droši, man nav. Nu, mēs sagatavojušies šim raidījumam, mēs bijām arī periodikā, ielīdām. Ir tāda vietne internetā, kur visādas vecas rakstas var atrast. Jā, bet tur daudz kas nav, bet nu labi. Kā nav? Varbūt sāksim ar to? Nē, es nezinu, kas tur ir, es nelasu pats par sevi. Nē, mums te ir viens tāds par Lietuvas spēli. Latvija-Lietuva pirmā spēle izlasīja vispār vēsturē. Kurš tas gads, kā tu domā? 90. Pa vispār vēsturē? Nē, atjaunotās. 92. Jā. Un tu raksts tur interesants ir. Gribētu citātus paklausīties? Kurā gadā tu vispār sāki rakstīt? Studiju laikā jau. Un kur? Kāda avīzē? Nē, nē, es sāku bišķi pa balsi, bet es visilgāk padomu jaunatniem, kas pārtapēc tam par Latvijas jaunatni. Bet es turēju tur pa futbolu ļoti minimāli rakstīt, tāpēc, ka Mitjels Rubens rakstīja. Tiesnesis tas? Jā, viņš rakstīja arī apskats, nezinu, ka skolas laikā viņš rakstīja, kas ar skolā mācījās, es griezu ārā dažreiz, bet viņš rakstīja, kas jauns futbolā bija tāda rubrika, nu kā, viņš ļoti daudz ko interesanti par dažādām, par pirmā līga, par Daugavu, par Aizkulisēm, visādām, nu cik nu turēdz arī atļauties. Un tas bija tāda ļoti
iecienīts, bet jo, nu kā, nu es jau tur īpaši nejaucos un tajās citās sfērās, kur pieredzējuši vīri strādā, bet skaidrs, ka sekot jau sekoju visu laiku. Pats es sāku kaut kad 80. Gadu beigas, 90. Gadu sākums tā, nu, rakstu. Nevaru atrast to rakstu. Baldiem. Pamēģini. Es zinu, ka pēc pirmā, vēl 91. Gada čempionāta, kad Fórums skonto bija, atceriet. Kas bija treneris? Jā, es zinu, kas bija treneris, man Zahodinis. Te jautā. Zahodinis, man kas. Manā Marku bija uz veselu lapus jaunatnē liela intervija turējis. Manā kaut kur ir. Turējis pēc tā čo. Pēc tam sākās jau 92. jau pirmais īstais. Tur bija stāsts tāds, ka Lietuvā tur gandrīz vai neviena latvieša nebija, jūs tur rakstījāt, tāds futbols mums nav vajadzīgs, tur kaut ko tādu neatceries? Nu, es nekad uz to nebiju tendēts, ka tur nebija neviena latvieša, tur bija. Nē, tribīnēs, es domāju. Tribīnēs, ka nebija atbraukuši. Nu, vai neielēdi tur kaut kas? Tā kustība vēl nebija sākusi, es godīgi sakot neatceros tagad, vai es tā detalizēti. Es atceros vienu citu spēli Lietuvā. Rudenī, ka bija augsti un ārprās, un Linārds iesita un lietuvieši pašās beigās izlīdzināja, viens bija. Tas bija jau citā kvalifikācijā. Atradi? Es atradu no padomu jaudenes par tiem ievads pirms starta. Tas nav par to spēli, bet viens raksts ar ļoti skatiem epitetiem. Lūdzu. Kas tas bija? Tradicionālajā veselības dienā šogad jubilējā, 15. Reizi studenti pulcējās ar šo pasākumu. Kaut gan veselības diena oficiāli tika paredzēta svētdiena, tomēr daudzi studenti no Aizkraukles pilskalna devās jau sestdienu. Un nebija vīlušies. Daugava, skāpsti, ar biezajiem krūmiem apauguši pilskalna augstie paugri un siltais laiks radīja visas apstākļus atpūtai. Es to taču neesmu. Ap 7. Vakarā ap pilskalna paugriem stiepās telša rinda. Katra grupiņa pirmatnācēju centās novietot savu mājokli vislabākajā vietā. Tu atceries to? Pašā es biju pašā kalnā, točins. Drosmīgāk jau uzcēla savas telts pilskalnu virsū. Tieši tā. Es biju drosmīgāk. Pēc nelaga laika ugunskrosa sākas spragāt malka. Ar katru brīdi pirmatnācēji ar vien labāk ievietās jaunajos apstākļos. Pat uznākušais īslaicīgais lietus un zibens nemazināja vispārējo jautrību. Vēl vairāk ar sajūsmu daudzi vēroja zibens uzliesmojums zilajā tālumā. Līdz vēlēja naktī skanēja dziesmas, daži mēģināja pat dejot. Pirmatnācēji drīz vien iepazina un apguva neapdzīvoto teritoriju. Stils mainījās. Jā. Līdz tumsēs skanēja bumbu sitieni. Es neatceros. Diemžēl šo rindu autoris nespēja konstatēt to brīdi, kad viss apklusa. Aizgāja gulēt. Kurš tas gads? 79. Es to nevarēju rakstīt vienu iemeslu dēļ. Paga. Jo. Raksta autors, Antonis Kreipmans. Jā, pēc pirmais kursa tas bija, pēc pirmā kursa tas bija. Jā, varēja būt, varēja vispareizi. Un te ir pats 20. Maija rītā, līdz ar pirmajiem saules stariem no teltīm, sāka parādīties izpūšus galvas un, daudzpunkts, nēģeri. Jā, tieši par nēģeriem varētu nosaukt tos, kuri sevišķi rūpīgi rušinājās pogunskuru peldiem. Tagad jau to nedrīkst atrastīt. Meklējot sacaptos kartupeļus. Nu jā, tāds pasākums. Jā, tur kaut kāds futbols pēc tam arī bija tāds. No, pļavā Daugavas krastā. Tā kaut kā tur. Es atradu tomēr. Te bija Latvija-Lietuva Daugavas stadionā. Jā. À, Daugavas stadionā. Tā bija atbildes spēlē 1-2. Mēs laikam, tāds futbols neuzminējāt gan. Pat nav domas, ka tāds futbols mums nav vajadzīgs. Latvijas valsts vienības starts pasaules čempionāta atlases turnīrā. Iznāca ar mīnus zīmi, bet ko, par ko es gribēju pateikt, ka nu, tomēr nekas nemainās ar pēdējo izlasi. Vispirms nedaudz par maču. Apmēram 2 stundas pirms tā sākuma Daugavas stadionu sāka aplenkt, diemžēl nevis Latvijas, bet gan Lietuvas komandas līdzjūtēja. Vēl trakāk bija tā, ka Dāņi atbrauca. Viņi jau bija Eiropas čempionu reiz. Viņiem tā bija pirma oficiālā spēle čempionu statusā tieši ar Latviju. Mēs stadionu atnācām, nu jā, pāris stundas iepriekš. Es parasti tā saulēcīgi ierodos. Tā ir laikā ir īpaši, jo toreiz jau tā izlase bija daudz atvērtāka un pieejamāka. Un es izstāstīšu, kā toreiz notika atšķirībā no tā, kā tagad, kad trūkst vēl tikai tas, lai tev vajadzētu saskaņot, kādus tu jautājumus uzdosi spēlētāji. Tik traki? Nu, vienu brīdi daudz netrūka. Tas bija Slavišas laikā, jā, visvairāk? Gan pirms, gan Slavišas laikā. Arī pirms tas bija. Nu, tagad es ceru. Nu, kā būs rubrika Dainis? Jo Daugavas stadions mums bija tāds, ka mēs Dānijā esam. Viņi tur zālītē visur bija iekārtojušies pa pirmo, viņi atpūtās. Trakāk nekā ar Bosniju? Atcerēt Bosniju šeit? Nu, varbūt ne trakāk, bet
tuvu, ne, Bosnija toreiz pārsteidz ar to, ka kopš tiem dāņiem, man liekas, tik daudz neviens nav bijis. Mm-hmm. Bet nu, bosnieši tie bija lielākā daļa no Zviedrijas sabraukuši. Nu, bija pilns rautums ar Zviedru numuriem. Jā. Bet, nu, nu jā, un tur tie, nu, dāņi jau nezināja, kas viņus gaidīja, ka viņi nu, nu nospēlēs. Bet, popkos būtu rāpījis ne pa stabu, bet viš vairāk pa kreisi. Tu tā visu labi atceries, jā? Šmeihals neko tur nebūtu izdarījis. Tu labi atceries šo tādu sīkumu? Jā, to spēles ļoti labi atceros. Paprasi Jurim Popkom, viš vēl labāk atcerās. Nā, bet domāju, jā. Bet, jā, bet toreiz jau bija, es zinu, ka Jānis Gildis bija galvenais treneris izlases mašparkā. Bet nevis Tiezera mežā, bet mežā par kaut kur Piezera. Piezera, tā sarkanā tā bāze. Tur dzīvoja, tur bija laukums, viss, tur nebija nekāds Tiezera mežs. Tur bija laukums, liels koks bija mozols vai kazin, ka tur varēja ēdā sēdēt. Un nebija nekāda problēma. Tu varēja braukt jebkurā laikā, tu zināji, ka tur viss ir. Un viņi pēc tam tur gāja uz turieni, tur tā terasīte bija. Nu, protams, ka tu nejaucies tur Gīlis un tāpēc tam treneri, nu, paprasīja treneri tur šeriem parūdāt var kaut ko. Kādas problēmas? Mēs par Ralfs Zeiss tur bija tāds, kas saka, vieglas smiltis, ka mēs kopā strādājam. Tur, žurnālisti, jā. Jā, tur tas pats Artūrs Vaiders, Vovu Ivanovs. Mēs retikad mazāk par diviem, trim tur bija, mēs tur caurām dienām pa to. Mēs par tu dzīvojām čeriem pasēdēt ar kafiju padzēru. Apastāsti, kā tagad tas notiek? Kā? Tev vajag pieteikties, un tev ierobežots laiks, un tev 15 minūtes, un tev nezinu, kas vēl. Bet tas ir... Tas tev būs jāizmēģina. A kad es spēlēju, arī tā bija izlasē? Nu, pie Petroviča. Nu, nē, bija mierīgāk, bet redzēju, es jau saprotu, ka puiši brauc, mācās, skatās, kā viss notiek Anglijā, Vācijā un tā tālāk. Bet nu nevajag jau viens pret vienu visu pārcelt, jo es saprotu, ka pēc mūsu futbolistiem būtu 100 žurnālisti saraksts rindā uz intervijām un tā tālāk. Es jau reiz teicu bijušajiem, nezinu, viņš ir tagad bijušajiem presekretāram, ka nu, pat ja no žurnāla Ezītis vai Zīlīte nāk, tev jāpriecājas, lūdzu, ejiet, runājiet. Ko, Ilvars? Nav problēma. Nē, tas nebija Ilvars, tas bija vēl pirms Ilvara. Jā, Ilvars to ļoti labi saprata, pats būdams žurnālists, bet viņš to nevarēja ietekmēt, diemžēl. Jā. Mēs ar viņu kādu esam runājuši, viņš teica, ja es varēju to ietekmēt, es jau pats zinu, kā tas ir, ka tu gribi kaut ko, nu pagad, nu nevar izlasīt dzīvot pagrīdē. Un pēc tam brīnīties... Pēc tam, kāpēc par mums nerakstāt? Kāpēc jūs tik maz rakstiet par futbolu? Kur ir problēma? Nu, zini kā, mēs runājam ar vienu no tādiem tālaika futbola cilvēkiem, mēs nonācām pie tāda secinājuma, nesarunājuši, ka tomēr, varbūt tā ir tāda, mēs toreiz bijām stipri jaunāki, varbūt tā ir tāda nostalģija pēc tā sava laika, bet tomēr bija daudz atvērtāki viss, un kaut kā tā, nu nebija tik, es nezinu. Bet tagad futbolisti ir profesionālāki, un laikam tā arī ir viena no tādām. Nu, es nezinu, varbūt viņi ir profesionālāki, bet es šaubos, ka viņi labāk spēlē. Tas pēc. Ir cits jau. Tas ir status. Tas ir cits tā, nu, redzi, un netraucēja toreiz nevienam spēlēt. Jā, es zinu, ka Ravājos atbrauc no Vācijas, viņš kādu ilgu laiku nebija rādījies objekts. Jā, mēs tur diezgan ilgi nosēdējām, norunājām toreiz mežu par kā tumšu, bija viņam jau, cik jums... Ir tāds topiks, kad tu esi bijis blakus futbolam Latvijas brīvo, nu, mūsdien Latvijas laikā, nu, no šūpuļa pa kapu nerunāsim, bet nu, līdz šim brīdim. No jā. Kaut līdzutēji, kā no 90. Līdz šim brīdim kaut kas kāds ir mainījies gadu laikiem? Es pat teiktu, pistien, ka ne no 90. Tu taču arī Daugavu esi skatījies. Nu, uz Daugavu mēs gājām, Nu, varbūt... Arī tajā sezonās, kad CSK un visi, ka mēs toreiz, nu... Es jau te vienā kompānijā nesen stāstīju, ka tajā gadā, kad Daugava bija atrausies, mums bija tāda nedaudz sirreāla sajūta. Es saku, domāju, patiešām atbrauks Kijivas Dinamo. Kad spīdēja augstākā līga? Bija visi ar Kipiāni un pārējā kompānija. Patiešām Spartaks atbrauks. Patiešām tur, kas tur vēl tur. Visi šeit ir Bārses, tad drīkst pārtraukt Jānis Lavo Salus īpašnieks. Starp citu, kad mēs te bijām, viņš šito ļoti labi atcerās un sāka stāstīt par 85. Gadu, ka viņš tur nodušie. Ja? Mums tas likās kaut kas nereāls. Nu, diemžēl nereāls tas beigās arī sanāca. bet tā otro reizi man tāda sajūta bija, kad mēs spēlējām Turcijā atbildes spēli. Kad 80, kura tur minūte bija apmēram. Var vilkt paralēls arī. Notiek kaut kas tāds, kas
kam it kā nevajadzētu notikt. Šodien bet toreiz notika, ka šodien bija 85. Šodien tur citā projektā piedalos palīdzēt. Tajā pašā, kur Antolis. Jā, runāju ar Petroviču un man jautājums bija fināls Vilpa Turcijā. Varbūt kāds nezinu, Petroviču ir Starkov. Starkov, nu nē, mūs tā kā skatās, es domāju, visi zina. Bet Starkov, ko nozīmē? Nu, ko? Es tev sūtīju. Ā, tas kas Starkis un Govs? Jā, Starki Govs. Starki Govs, angliski. Redzi kā? Starki Govs. Un es viņam prasu... Viņam drīz zimšanas ir 26. datumā. Svilpa, fināls Svilpa. Un jūs saprot, ka jūs esat Eiro 2004. Nu, ko viņš teica? Es viņam nesu jautājumu. Viņš saka, Jura. Minūtes 3, nu viņš krēs, minūtes 3 pirms fināls Vilpas, nu jau 2-2 viņiem vajadzēja divus. Divus iesistēdē, jā. Nu jau tiesnesis saprot, tiesnesis pienāk, saka, coach, when whistle uz vidutiņu un zem tribīnēm, nu lai nesāktu mētāt. Viņš saka, es arī Svilpa un es pirmais pa ko domāju, lai man nekas neatlido, es vidu skrienu priecāties. Nu jā, tur toreiz bija ap 30 tūkstoši skatītāji. Jā. Tu tam. Tā kā interesanti, nu jā, un es arī, es atceros savas sajūtas, pat pēc 1-0, kad vinnējām, man personīgi, varbūt tas ir slikti, man bija, nu nē, nebūs, nu nebūs, nu Turcijā nospiedīs, tiesneši palīdzēs, nu kam tā Latvija, kam mēs esam? Frisks tiesē. Nu viņš, viņš normāli tiesē, nē, tiesā, tiesā tu Railīs. Nu, pat ne Railīs, tiesā tu kāds no Balkāniem kaut vai, mm. nu zini kā, tā arī tāds. Tas nenozīmē, ka visi Balkāna tiesneši ir slikti. Jā. Jā, nu jā, nu ko. Viņi vienkārši Balkāna tiesneši. Aizpildējām. Railīs uz mužīgiem aigiem paliks Latvijas futbola aizturē tur. Jā, bet par tiem faniem futbola kā tā. Tu es to kreklu nūtu. Nē, es zinību. Šajā laikā es... kā ir mainījies? Ok, mēs sapratām to, ka tā pieejamība kādreiz bija daudz pieejamāka spēlētāji. Nu, tagad ir tie fani daudz krāsaināki nekā toreiz. Nu, toreiz viņi nebija varbūt tik vizuāli, skats nebija. Bet aktivitātes mums kā teātrī tā. Aktivitātes, nu, ne, nu kāpēc uz izlasi jau nav tā, ka teātrī vienīgi tas, ko tu citēji par tiem lietuviešu faniem. Es arī, piemēram, nesaprotu, kā fani var ierasties 5 minūtes uz spēles sākumu. Mm-hmm. Es nav saprotams man tas īsti. Bet, nu... Nu, ir kāds augums tajā fanu kultūrā vai... Es tā neesmu novērojis, godīgi sakot. Nu, mainās paaudzes tomēr arī, un fani toreiz jau arī bija cita. Tur lielākā daļa, nē, bet liela daļa bija vēl no Daugavas faniem, kas tur vēl Daugavas krekliem nāca, un vēl tur, un tajā laikā ar uz spēlēm, gan ar spēļu krekliem, gan ar... Kādi, es nezinu, kaut kādi vēl tur bija. Ja tu varētu salīdzināt Daugavu to meistaru komandu ar, piemēram, Rīgu šā brīža? Vai grūti tās? Cits futbols bišķi. Zini, es nesalīdzinu vienu iemeslu dēļ. Sen jau neko. Man bija kādreiz padomu jaunatnē. Redaktora, man pirmā redaktora Monika Zīle, un vienreiz teica zelta vārdus, ka visas nelaimes sākas no salīdzināšanas. Saproti, nevar salīdzināt dažādu laiku. Nu, kā var pateikt, vai Pelē bija labāks vai Maradona? Nu, nav iespējams. Pelē bija tajā laikā karalis un droši vien paliks, Maradona bija savā laikā. Tāpat kā var salīdzināt Platini vai Del Piero? Nevar salīdzināt. Nu, tikai ieskaitīt titulus. Nu, tā, tikai, tas ir jā, tā. Tikai statistiski jā. Un ne citādi. Nu, katrā laikā, ne tikai futbolā un ne tikai sportā ir savi, elki savi varoņi, un viņi tādi vienmēr paliks. Un tāpat kā Balderis tajā laikā bija pasaulē viens no labākajiem uzbrucējiem, bet mēs jau nevaram tā laika spēlētāji nolikt pret šā laika spēlētāju, lai viņi nospēlē kopā. Nu, viņi tur tas nav iespējams. Futbolā staigāja, tur slidoja arī citādāk. Arī, bet es zinu, kamēr bija šī pauze, es divas mēnešas sūtīju ziņas no mājām uz radio WhatsApp. Mm-hmm. Attālināt. Nu, attālināt, jā, nu bija tāda situācija. Tāda iespēja. Iespēja pasēdīt jā, mājās. Jā, un man, nu tas, ka es izlasīju entās grāmatas beidzot, gan to pašu, nu lielākā daļa tur bija par futbolu un par sportu, protams, jā, bet es noskatījos ļoti daudz vecu spēļu. Es pirmo reizi dzīvē noskatījos slaveno 53. Gada spēli, kad Ungāri sasita Vemblijā Anglijas 6-3. Melnbalts, pilna apjomā, ar ungāru valodā komentāru. Tumša bilde man. Un tu domā, ka tur bija veterāna futbols? Domāju, ka jā. Domāju, ka nē.
Nu, vai... YouTube atrodi un paskaties. Nu, es pat 80. Gados... 80? Es 80. Gados skatos, kā Platinī tur staigā pa laukumu. Nu, tad tu 88. Gada fināla Holanda PSRS uzliec. Nē, tas labi. Paldies. Jā, nu, saproti. Tāpēc saku, nevajag salīdzināt. Nu, kā? Nu, tas jau interesanti salīdzināt. Tu redzēji daudz, ko es ne, nu ko. Cita, skaidrs, ka tagad ātrums lielāks, dinamika, cita, to nevar noliegt. Mm. Tā tas ir, ja kurā sportā tā paņem. No kura gada tu skaties? Vai basketbolu, vai lielos turnīrus, jā. No 98. Redz, es no 74. Es 96 to labi atceros Anglijā. Mēs Francijas šeit labi atceros. Tā kā tu skaties, protams, tas nav visa spēle. Tie tāds sakopojums, to pašu Holanda ar Brazīliju, vai tur vēl kaut kādu Holandu Vāciju, tas pats fināls. Nu, protams, visas 90 minūtes skaidrs, ka viņš pārstāv, paskatās, atdod. Tagad tā nevar notikt, jā. Principā tādā jā. Līmenī. Jā, tas ir saprotams. Tu mēģi no izpildījums un tā noslēguma fāze un viss pārējais. Nu, tāpēc, ka daudz laika bija domāts. Arī laika bija vairāk. Puš, Juri! Nē, laika bija vairāk, piekrīt. Antoni, tu mēģi, kad izlasīji šīs pandēmijas mājās laikā, daudz grāmatas, daudz par futbolu. Kuru tiešām tu varētu rekomendēt, lai mūsu skatītāji, ja sanāk, palasa? Nu, viņiem grieviski jāmāk lasīt, tad, jo es pērku, es izmantoju Polaris veikalu pakalpojumus, un viņi ļoti ātri piegādā, viņi... Nu, labi, tā pēdējā nebija futbols, tas bija Federeris, kas tulkota šogad, pagājuši gadu. O, šito man Gaigalietis ieteica. Ļoti laba. Gaigalietis man ieteica Federeris. Ar šopraku tomēr, jā? Es nezinu, vai nu viņš ir elektroniskai vai kā. Viņš gribēja aizdimties. Nē, es zinu, ka es viņam ieteicu izlasīt. Ā, Gaigalietis viltīgs. Jā, jo viens šveicēšu žurnālists, kurš Federeram sako kopš bērnības, tā ir otra grāmata. Mm-hmm. Nu, tur ir tiešām super interesanti aprakstīts. Tu nekad mūžā. Tagad skatoties Federeru, iedomāsies, kāds viņš bija pusauģis vecumā. Tizls? Viņš bija viens no visnedisciplinētākajiem, no trakākajiem spēlētājiem. Viņam bija konflikts pēc konflikta. Viņš tik pareizi izskatās. Un ar visiem. Tu nezini, kas tas ir. Tas ir cilvēks, kas tevi kādreiz, teiksim, ir rītīgi koduši vai dzēršu, pēc tam ir tādi, nu, visu, visu, savi zeli. Vai nu kā otrādi, kā tu nedzēri līdz 33 un tagad gadus pēc kādreiz. Jā, tas ļoti līdzīgi. Es esmu Federeris. Jā. Bet no tādām futbolu, nē, nu man, protams, ir, nu, visas grāmatas tā. Es tagad Steven Gerrard lasu, jā, bet tur ir vēl, ka viņa karjera, tur es tagad izlasīju to daļu, kā viņi iepriekšā reiz nepaņēma Liverpool, ka viņi pēdējās. Kad viņš paslīdēja? Jā, ka viņš paslīdēja un kad, kurš tas bija aizskrēja. Chelsea. Jā, ar Chelsea aizskrēja un iesīt to golu, jā, tur viņš. Raudā? Nu, viņi pēc tam kaut kur aizlaida prom. Ko viņš dabūja kur uz Monako vai ko viņš var nerādījās Liverpool stūmā divas vai trīs dienas. Jo nu, viņš bija šokā pilnīgākā. Es to nodoļu vakar pabeidz, un tagad tu pa Anglijas izlases kaut kas būs. Fergusons bija super grāmata. Es kā te es lasu Fergusonu, Zidane nav lasu Fergusonu. Zidane ļoti grāmata. Pēc tam Guardiola ļoti laba grāmata, man patīk. Nu, tur arī pa viņu spēlētāju karjeru skaties, daudz. Kā viņš negribēja kļūt par treneri, kā viņu pielauza. Te ir par treneriem viņš lasa, skaties. Jā. Atceries Kugrēna jautājumu? Del Piero, Buffon. Kāds bija Kugrēna jautājums? Kugrēna jautājums, viņš uzdeva mums. Mm-hmm. Ja Anatolijs Kreipāns būtu Rīga FC treneris, vai viņu kļūtu par čempioniem? Nu, nē, katram jādara savu lietu. Nu, tieši tā, viņiem jāspēlē. Bet mēs tur labi... Nē, un arī jāatrinē. Saprot, es varu daudz ko... Tu vari daudz ko zināt, tu vari izlasīt tonu grāmatu, bet ja tu, nu, jāproti iemācīt tiem, kas spēlē, kā to izdarīt. Protams. Un es to neņemšos darīt. Vienu es zinu točno, vēsturi zinātu labi spēlētāji Rīga FC pirms katra treniņa. Nevajag pat vēsturi zināt, jo visās tajās grāmatās, tas ne tikai tajās futbola grāmatās, vēl jau vēl kaut kas tur bija. Ā, es Lewandowski nu pat nopirku, bet vēl neesmu. Viņiem jau arī ir biogrāfija? Ir, nu pat iznāca, nu pat šogad. Ā. Kur tavēja? Un tagad tiek tulkots Berkams, tuvākā laikā būs. O, šitas būs interesants. Tuvākā laikā būs Berkams, jā. No Krujus man ir kolosāla grāmata. No 78. Jā, tu skaties futbolu, nu tā lielos fokus. Nē, es no 70, man bija 74. gadā. 74. Man bija 14 gadā. 70. gadā es ļoti neatceros tā īsti, nu, man maziņš es biju vēl. 74. arī nebija liels, bet tad mēs kaut kā
Tur tā, nu, mēs pārsvarā viens skatījās. Kur tur medumos tur? Nē, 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 kraujā, kādos medumos. Redz, viens un tas spēlētājs vienā komandā spēlē, citā nespēlē. Tas nozīmē, ka viņš ir kļūst sliktāks spēlētājs. Ventspils Sparta. Tu pats zini, ir tāds teiciens, jātrāpa īstajā komandā un jāatrod savu treneri. Un tas ir ļoti būtiski, viens no sūdākiem piemēram pa pēc. Oi, mēs neko nav spēlējis, izņemot Marseļu. Minhenē, nu tā. Nu viss. Par favorītu komandām es prasīju, no 70. Skatoties ir? Vai no 74. Gadā es toreiz jau bišku zināju, kas ir Amsterdamas Ajax, bet 74, kopš 74. Gada Johans Cruijffs, Holland, Rinus Michels, Amsterdamas Ajax. Tas ir nafsigdā, kā kreisam. Minhens Bayern kopš skolas bet... laika, bet tāpēc, ka es mācījos vācu valodu, un man tā vācu daļa bija pieejamāka bišķiņa. Es atcerējos. Un toreiz jau neko daudz arī, nē, tos Eiropas kausas jau rādīja. Es atcerējos par to, ka es kļuvu par Manchester United fanu, tad tagad izrādās, ka tev bija pati bēdīgākā laikam diena tavā dzīvē. Nē, man arī. 9. Gads. Nebija bēdīgākā. Tu arī par Bayern? Tāpēc, ka kopš Fergusons kļuva par tie Fergusona puiši sāk spēlēt Manchester United. Fergie Boys. Fergie Boys, jā, man Manchester United no Angļu klubiem līdz šajā dienā ir numur viens, bet nu, es, nē, visi Liverpool es cepur nost. Nē, nē. Tur nav ko, tas ir tā ir klasika. Nu, Liverpool ir nav Liverpool. Nav nekas tur labs paveicās. Bet Manchester, un toreiz bija ļoti dīvaina sajūta, ka bija tas fināls. Tu komentēji, es skatījos. Jā, spēlē abas komandas, kuras tev nav vienaldzīgas. Un ir Mateus, tāds spēlētājs, kurš nu, nekad nav vienējis čempionu kausu. Un tu liņi būs. Viens no viņu nomaina. Nomaina, viņš sēdējuši tur kieblīši. Jā, viņš sēdējuši kieblīši. Un tā kā izlīdzināja, parādīja Mateusa tūplādā. Tik tukšu skatienu es sen nebija redzējis. Ar tu atceries, ko tu pateici? Nē. A jums kā? Jums nav? Nav, iedomājies. Nesagatavojāmies. Nesagatavojāmies. Un tad es no tā, es vienkārši, man nebija 99. Sanāk, man 14 gadi. Es ne pa vieniem, ne par otriem nefanoju. Un tas notiek, un no tās dienas es esmu Manchester. Šmeihels man vienmēr bija viens no top vārtsargiem. Ne tāpēc, viņš te Rīgā spēlē, bet vispār. Nu, puika viņam tagad arī. Līmenī. Runāju par virslīgu. Šogad, man liekas, bišķi, nu, diemžēl pandēmija tu izjauci, bet virslīgu Latvijas futbola bija tās hypes sacās. Nu, tik būs iespējams labākā sezona kāda līdz šim bijusi, nu, pēc visa organizatoriskā līmeņa, pēc visa. Bet, tavuprāt, kura līdz šim ir bijusi visinteresantākā, visaizraujošākā virslīgas sezona? Puļi, labs jautājums. Zini, pagājušā bija ļoti laba, bet no tām, kas tā, nu, nedaudz senāk, tajā gadā, tā Liepāja vidnēja 2005. pirmo reizi, vēl pirms tam 2000. Sākums, kad Liepājai bija treneris šitais no Maskavas. Muhānavs? Nē. Šeļests? Šeļests, ka bija treneris. Tā bija sezona, ka pēdējā kārtā, tur bija 2 gadi, atceries, ka es Zibenī pēdējā... tur pa 9. Vietu cīnījos. Neatceros tur visus. Ka Ventspils varēja pēdējā kārtā nokārtot. Un es biju tieši vēl gadu iepriekš Daugavpilī. Otrais, trešais gads vai? Otrais, trešais, jā. Ka Ventspilī vajadzēja... Daugavpilī nevajadzēja neko. Sniegs tur vēl bija. Sniegs bija, jā. Un es aizbraucu uz to spēli, un Daugavpilī atbrauca no kaut kurienes. No Skonto Koferīts atbrauca. Nē, viņus pieteica klāt Isakovs un vēl kaut kas. Koferīts arī to... Koferīti man neviens nerādīja, es nezinu. Tu visu zini. Bet Isakovs redzēja. Ar Koferīti. Ar Koferīti. Jā, laukumā viņam nebija Koferīti. Ok. Jā, un tā Daugavpils... Varbūt arī tāpēc, ka bija Koferīts. Daugavpils spēlē tā it kā viņi cīnītos par to titulu. Speciāli sniegu viņu nenoņēma. Sniegu iztīrīja, perfekti. Iztīrīja? Jā, iztīrīja. Vienu gadu točni bija netīrīja viņa. Un Ventspils psiholoģiski saplīst. Viņi nesaprata, kā, kas te notiek. Pols Ešvarts nebija? Bija. Un nākamajā gadā, kad Skonto spēlēja Liepājā, un tie atkal Daugavpilī spēlēja. Jā. Un es zinu, ka es pēc tam satiku Šeļestu. Viņš teica, nesaprotu. Taču visam bija jābūt skaidrs. Šie atbrauc, mums te vinnē, tie tur nevinnē.
Koferī strādā, Antolī, koferī strādā. Es viņam teicu citātāk, es saku, nu, zini, pie tevis tur Krievijā skaidrs, ka viss būtu bijis skaidrs. Par Virslīgu tikām galā, par faniem, par faniem. Tās bija super sezonas, nu, pat pirmā 92. Gads, kad Rafs un Skonto gāja punkts punktā regulārajā čempionātā. Rafs abas reizes uzvarēja. Kas Rafam? Nistirenko bija? Nistirenko, pēc tam viņu aizgāja, un tad Rafējos bija. Viņu aizgāja. Sezonas beigas. Un tad bija vienīgā papildu spēle pa titulu bija. ASK universitātes stadionā. Tas bija pārbāsts. Tur bija pat apkārt cilvēki. 3-2 kaut kā vienēja. Tur arī pārbāsts. Nā, nā, tas arī, ar bērniem, jā. Tas, kas tur tagad, tas arī vajadzīgs. Jā. Vienīgi tā bija tāda vieta. Tur bija tas regbī klubs. Tā bija tāda, nu, tusiņa vieta. Jā, mans mīļākais stadions joprojām. Maziņš mīlīgs tie, centrā. Tie, kas toreiz gāja uz futbolu, tiem visiem tā bija mīļākā vieta. Tur kaut kāds desiņas, paņem kā daliņu iedzēm, vēl kaut ko, tu vari visus tur satikt, pasēdēt, papļāpāt. Tāda vieta vajadzīga. Jā, mēs aizbraucam ar, mēs bijām ar izlasi. Gilim bija pēdējā spēle Skotijā 97. Gadā. Un pirms tam U21 spēlē Edinburgā. Zinu, ka Linko toreiz dabūja sarkano un Džiguļovs iegāja vārtos pirmo reizi. Izlasē Džiguļovs spēlē? U21. Ā, nu labi. U21, Juri. Ko? Sergei? Viņš izlasē? Jā. Un es neatceros, mēs tu kaut kā aizbrauc uz treniņu. Nu, es nezinu, kurā klubā, kurā līgā tas klubs spēlē, kad tas 6. Varbūt 5. Tāds betona tribīna vienā pusē, nojume, tur vēl kaut kas, un laukumi viņš, nu, normāls, nekāda vaina, bet bija kluba telpas. Un līdzīgi kā toreiz ASK, jā. Mēs tur iegājām, apstulbām, pilns ar seno laiku bildēm. Vēsturē, kā muzejā. Kā muzejā ar visu to, un tad tas bārmens sāk rādīt, stāstīt, jā, šitas klubs tur šinī reģionā viens no vecākajiem Skotijā, un ko tur vēl tur? Varbūt mums pietrūkst vēstures šitās? Mums pietrūkst arī tas, jo Urugvējs izlases, laikam, bijušais, tad var es, laikam, aizgāju, jā? Es. Man liekas, viņš prūkst. Mēs neoponēsim. Tā, ka viņš paņēma izlases, kas bija viens no pirmajiem punktiem, ar ko viņš sāka. Viņš spēlētājiem uztaisīs sajietu visiem. Tagad tu zini, kas spēlēts? To numuru kādreiz Urugvējs izlasē. Nu, nē, es to tā, nu, starp citu, es it kā aizzinu. Nē. Un viņš tam šom saka, tu saproti, kas valkāja šādu kreklu, kāds tev tagad ir? Un viņš tiem čaļiem saka, veči, jums jāapzinās, par ko jūs spēlējat. Bet kas ar viņiem notika, kā teica komanda ar olām, kā viņi sāka viņš spēlēt? To visu pamazām, bet viņš sāka arī, nevis sāka, bet tas bija viens, nu, viena no sastāvdaļām, ar ko viņš sāka strādāt. Jo varbūt, ka mums tas arī varbūt pietrūks, bet no otras puses, nu, cik ilgi mūsu klubi pastāv? 20 cik, gadi, Ventspils un Valmiera. 20, 15, un cik ilgi pastāv klubi? Skotija, Anglijā, Vācijā, Francijā, Itālijā un tā tālāk, tev, protams, 100 un vairāk. 100, jā. Nu, tad nu jā, mums tāda paudze, tradīcija. Man dažreiz saka, tu neprasī, tu zini. Un tāpēc saka, kas tas fenomens Daugavpilī, tas Speedways, ka tur nāk tie 5000? Tāpēc, ka nu, kopš 63. Gada, tas arī nav daudz, tie 57 gadi. Cik paudzes jau no paudzes paudzē, viņam vectēvs gāja, no visiem dēlu, vectēvu visi. Un no visas apkārtnes, un tur arī no Lietuvas, no Zarasiem brauc. Jā, tā ka tas viss ir no paudzes paudzē. Futbolā, nu... A tev mums arī ir kaut kāda receptīte, kā lai mums tas ātrāk pie fani? Nē, man ir labs rošveks, tas recepts neredz. Kā fanus piesaistīt, ko domā? Nu, taču dara jau pietiekami. Nu, pamazām jau sāk kaut kas veidoties, bet ja tie klubi, tas pats RFS, tāpat ir Rīga, būs vairāk uz gadu stabili, nu, ar laiku izveidosies arī tiem faniem, tie bērni aizies. Zims un sāks iet līdzi tētim un pēc tam paši un tā tālāk. Nu, tā jau tas veidojas. Tā fanu kustība un tā tālāk. Ne jau no tukša gada radās tas, ka Madrides Real piedzimst puika, un viņi jau reģistrē uzreiz klubā. Kopā ar dzimšanas apliecību. Jā, lai viņš dabūtu abonamentu, tad viņš nedabūs.
Bet, nu, Rīga, labi, sākumā likās tas burbuļu variants, ka būs, nu, viss tikai būs, un kā tad, zinām, ventu, jā. Nu, man arī tā kā bija, nu, paskatīsimies, gads, divi, nu, tūlīt jāsprākst. Nē. Jā, bet viņi attīsta bāzi. Viņi attīsta bāzi. Viņi uztaisīja tagad šodien pirmais treniņš bija Ķezera mežā laukumā, viņiem vēl šis tas tur padomā. Tur ir pafos arī. Tur jau pafos nolikt, nedēļu maus trenējās, jā. Un Rīgas spēlēm arī, labi, es saprotu, ka cilvēki bija noilgojušies pēc futbola un tā, bet pat spēlē par Daugavpili, nu, pirms saprata visi, ka Daugavpili šo sezonu ir spēks. Nu, tā ir Daugavpils, nu, tā ir ierasā Daugavpils. Viņiem, es domāju, viņi varētu nu, teorētiski būt vēl stiprāki pēc tagad, pēc tā, ka papildinās. Uz Skontika atnāca tūkstos cilvēku atnāca. Jā, Forst. Nu, es domāju, Forst aicināt. Nu, tāds, okei. Okay. Tagad nē, bet pēc sezonas domāju. Es domāju, ka arī tagad varētu. Tagad varētu. Tāpēc es domāju, cik būtu, ja būtu kas... atļauts, cik cilvēki būtu uz Rīgas derbiju. Tas labs jautājums. Šobrīd tās... Kristians par Daugavpili sāk nu tā, runāt. Tā pirmā spēle ir Arkādijā, tur, jā, nu, tur nav jautājuma. Bet skolotā, es domāju, 3-3,5 vismaz. Būtu? Vismaz. Būtu. Pagājušajā gadā jau bija tā centrālā, tā sauktā tribīna gandrīz pilna. Tagad pa visu stadionu izmētētu un būtu. Izmētētu un būtu, jā. Bet nevar. Antolī, tu arī esi no tās. Un tās spēles arī bija skatāmas, un tur bija tā futbola gaisotne. Kā Jānis Celmiņš saka, no platā gala mēs tur esam ar tevi. Jā. Pastāsti par Daugavpili, Kristiņ. Nemaz nav tik tālu. No. Es zinu. Pastāsti par Daugavpili. Kāpēc no turienes tik daudz talentu ir? Nu, visu laiku. Kaut kas... Tur ir laba skola. Treneri? Vai nav ko darīt Latgalē? Bet tur tā izvēle nav tik liela. Tā ir otra lielākā pilsēta. Volejbols, futbols nav konkurenti. Basketbols arī nav? Basketbols tur nopietnā līmenī nav. Bet tas arī nebūtu konkurents. Tāpēc, ka krievu tautības vairāk? Nē, nu, cita antropoloģija, cita, nu, ko volejbolā, ko tu darīsi ar 1,75 m, neko. Pagaidu, Daugavpilī visi ir īsi? Nē, ir nu, arī gari, man... kāpēc, nu, volejbolisti labi no turienes nākt. Šī izlasē vien, man liekas, tagad kādi divi vai trīs, kas tu, no turienes nāk, kur izlases kapteini ieskaitot, bet Nu, nezinu, jo tur jau, es jau kādreiz, ka skolā mācījos, mēs jau regulāri braucām uz virslīgas spēlēm, tie bija 70. Gadu vidus, toreiz, ka Riba bija, ka viņi bija arī čempioni un kausu ķīmiķis viņiem, un tur bija ojojoj sastāvs. Ar Riba ķīmiķis, Riba tā ir zivs tā kā? Tas ir uzvērts. Viņš atveda no Baltkrievijas pārstabas spēlētājs, tāds Kuņickis bija, viņš bija divreiz rezultatīvākais. Kuņickis? Kuņickis. Viņam tēvs man skolā bija militārais pasniedzējs. Super vecis. Ko nozīmē militārā? Kā, militārā apmācība. Ko? Reiz nedēļā, padomu laikā, skolā. Tev mācīja šaut, automātu salikt, izjaukt, vēl viskaut ko. Slikts jautājums bija, ko šaut? Mēs, ko šaut? Nē, šaut mēs gājām uz blakus 5. vidusskolu, bet tur bija šauto. Pagaid, jūs starp skolā tā kā bija kaut kas šautnā? Bija arī sacensības. Bet nopietni militāra apmācība, jā? Jā, bet, tas gan, jā, bet, laikos tā. Jā, bet nu, viņam tas tevs viņš bija ļoti, nu, sakarīgs. Un, jā. Vajadzēja viņu novirzīt no temata, vajadzēja sākt runāt par futbolu. Viss. No 45 minūtēm, toreiz tad bija 45, nu, kāds 30 bija garantēts, ka viņš neko vienāk, tās pēdējās 15, viņš neko nepaspēs tur daudz. Tas ir viens pareizais jautājums un aiz. Jā, un tā, ka viņam dēls toreiz bija ķīmiķi top uzbrucējs un labākais te uzbrucējs Latvijas virslīgā, nu, tad tur elementāri bija pāriet uz futbola tematu. Pagāju, nu, tādā izstāsti, varbūt te daudz jauniešu taču skatās, tajos PSRS laikos bija Daugava, kas spēlēja otrajā līgā, a kā bija? Pirmajā, otrajā pēc spēkā. Nu, otrās izgāja pēc tam pirmajā, Zvejnieks. Un bija paralēli arī Latvijas PSR. Latvijas čempionāts, bet tur Daugava, nē, Daugava tur nepiedalījās. Daugava tur nepiedalījās. Zvejnieks nepiedalījās. A Zvejnieks, kur spēlēja otrajā līgā. Nu, viņi bija kaut kādu laiku kopā, bet... Divas komandas, jā, no Latvijas piedalījās PSR šampionā. Un tad bija virslīga, nu kā Latvijas. Virslīga, jā. Un kas tur spēlēja? Vefs, NRD, Elektrons, Alfa. Kas vēl bija Valmiera, Daugavpils, Rēzekne, Kulīte. Daudz komandu bija, jā? Dažādi, bija 14, bija 16, bija 10, bija 12, bet 14, 16 bija regulāri, 17. Gadu vidū. Futbolisti bija amatieri, bet kaut kur strādāja, kā? Nu, domāju, kā ka liela, kā kur. Jo pieņem, skaitījās visi darbā. Skaitījās visi darbā, tas ir pilnīgi noteikti. Kāds varbūt arī kaut ko tur darīja, varbūt kaut ko nedarīja, bet es zinu, ka daži spēlētāji negāju uz Daugavu sēdēt uz soliņu, bet labāk spēlēja VFA vai NRD vai Naudinu. Par normālu naudu. Un,
nebraukājot pa visu plašo neapsveramo un tā tālāk un tā joprojām. Uh-huh. Un tas, nu, protams, atkal nevar salīdzināt. Jā. Toreiz, kaut gan no Daugavpils tur bija tāds Svedlovs, viņu Varšilovgrādu toreiz arī asavāts pie sevis. Centra pussargs, ļoti interesants puika, tāds Rižiks. Tad Iļišovu savāca un Lavrenovu šitais skredējās uz Daugavu, bet viņi tur ilgu laiku nenoturējās. Iļišovs tā kā pāris sezonas nospēlēja, bet arī man liek pussargi labi. Enciklopēdija. Kaļiņinam tētis bija vārtsargs numur viens tajā laikā. Ah, vēsture, bet tā vēsture ir nokalpinājusi. Viņu nedzina prom no komandas pirms čempionāta, kā dēlu? Nē. Nē, viņš tur bija... Mašīna, monstrs? Nē, nu viņš bija vislīgā toreiz. Man liekas, vienu gadu viņi varbūt atzina par labāko vārtsargu, nu tas nav tik būtiski, bet... Nē, nu, un zinu, ka tur tas stadions toreiz nebija tik liels, jo to... Bija tev jautājums par kāds stadionu. Bija tāda koka tribīna šajā, tajā pusē, kur ap, nu, pretī tā tribīna, pretī, nu, par komandas dieptuvēm. Tur bija tāda koka kaut kāda, kaut kas tur. Tā laikā, un to lielo uzcēla 75. gadā, kad bija pilsētai jubilēja, cik tur bija kaut kas 70. gadi palika. Un toreiz uzaicināja Kijivas Dinamo veterānus. Visi gaidīja, ka Bišovicis atbrauks, viņš neatbrauca. Tur bija kaut kāda veča, es neatceros pēc uzvārdiem. Vīri! Biba bija to, es tak... No... Viss ir bijis, Daugavpilī viss ir bijis, un, diemžēl, viņi laikam viss ir līdzvainīgi pēc tā, ka Daugavpilī šobrīd stadions ir tādā stāvoklī. Un tas Rīgam baigi sāp. Nu jā, otrā lielā Kaldijas pilsēta. Ne tāpēc, ka tā man dzimtā pilsēta, bet tāpēc, ka, nu... Atceries, Mališkavs bija uzbūvējis. Jā. Es biju uz atklāšanu. Vēl arī bija bāze tur paguļā. Kad tas bija? Daugavā? 7. Gads? Nu, kur tagad tas viss ir? 5. Aizaudzis. Aizaudzis. Vienkārši nav stadiona. Vienkārši. Tur Eiropas līga. Tagad uzsēla bāze, spēlē Eiropas līgas līga. Viņi tur ar Rigauņiem ar Eiropas kausu spēlē. Jā, Eiropas līgu tur spēlē. 2000. 6. 7. Ja 15 gadu uzbūvēja, es kaut ko nelīmēju kopā. Uzbūvēja jaunu bāzi, jā. Poršu bāzi. Nē, jaunu gluži, nē. Nu, bet tur, tādu. Vesa stadionā. Tas bija toreiz. Vai Jannīgi Radok, vai kas tur bija? Tur bija kara aviācijas inženiera augstskola. Es saku, labākā padomu savienībā. Nerabākais konkurss bija. Viņiem bija uz viņu futbola laukuma un stadiona bāzes. Mališkavs uztaisīja. Riktīgu. Nu, smuku maziņa tribīnīte, laukumu jaunu. Mazu tribīnīte, labu laukumu un ofis tur viss. Cik gadus tur jau vietas ceļotāji. Un bāriņš tur arī bija labs, ja kas, jā. Un, bāriņš. Jā, un viss bija okay. Vienīgi tur viens mīnus, viņš bija, ka tur no gala punkta no tramvaja vajadzēja kājām. Nu, līdz pilsētē bija diezgan patrā. Tur bija, nu, tas ir cietokšņa rajonā, vēl bišķi prompat. Pag, un cik gadus tur tas bija un kā tik ātri nu, tagad tur ir? 3-4 bija. Un vēlāk. Mališkos pagāja prom. Viņam sarulēja laukumu. Tev kas nav tam sarulēja? Taču? Sarulēja laukumu. Ah, jā? Un aizvedu kaut kur sev uz golfa laukumu. Cik es dzirdēju? Golfam pievērsās, to es dzirdēju. Un tur vienkārši tagad tu brauc, tu nekad, ja tu tagad brauc uz Daugavpili, tu nesapratīsi, ka tur bija kāda vēstā. Nu, var nojaust, var, es nesam braucu, var. Nu, labi, bet Kristianam tur, būtu grūti. Bet tur tādas nezāles ir saugrušas, un tur pat govis neganās, tāpēc, ka nav, ko tam govis neēd tādas nezāles. Nu, nopietni, tā ir. Jā, bet kas? Politika? Kas Daugavpilī vainas? Attiecībā uz Mališkavu nezinu. Nē, es domāju, ka tētis saistīts, jo tētis viņam bija ļoti svarīgs cilvēks Luškova komandā Maskavā toreiz. Bet viņš pats no Daugavpils Mališkavas. Bet šobrīd, kāpēc tas nu, futbols nav vajadzīgs? Viņi ilgu laiku pats zini cīnījās, tur sporta skola ar klubu, klubs ar sporta skolu. Un kāpēc šitā? Nu, katrs gribēja būt galvenais. Tie gribēja būt galvenie, pēc tam šitie gribēja būt galvenie. Bet nu, kāpēc? Nu, tikai bija tas Vilan D un tas Dinaburga. Viņam bija gan Sudrabs, gan Bronze. Viņi tur regulāri augšā bija nekāda vaina. Viņi arī daži labi leģionāri tur bija ar Grigarčaku priekšgalā. Mm-hmm. Ja? Bet es domāju, ka trūks tieši te futbola saimniecībā ilgu laiku trūka kārtības. Tāpat kā šeit? Sakārtotības. Un tāpēc arī tas tā nebija. Viņi bija pārāk izmētāti visi tie spēki. Un tagad jau vismaz viņiem ir viens klubs un viss ap to vienu komandu. Es nezinu, tā otra komanda, kas spēlē pirmā līgā, tur nu, redzēsim. Apmēram puse
sastāva noteikti, kas ir spēlējis arī virslīgā. Jā. Vismaz puse. Vismaz puse, jā. Nu, bet nu, skatīsimies, kā. Nu. Bet, ja tā konkurence ir veselīga, tas ir labi. Bet te jau toreiz, kad bija divas komandas, nu, bet tad taisiet piramīdu. Bet neviens negribēja būt tajā piramīdā. Otrais pīsi bija gribēja būt tā virsotnē, neviens negribēja būt nākamais, kur nu vēl zemāk. Ja baigi žēl, jo šie savstarpie kašķi ir tas slogans pilsēt, kurā dzīves talanti. Ja? Un ar tiem kašķiem, jā, viņi tur dzimst un brauc projām. Arī un brauc projām, jā. Kas arī no vienas puses nav slikti, bet gribas jau līdz Daugavpilī ir laba komanda, tas pats, kas Liepājā. Nu, nu tādā Rēzeknē, kādreiz aizbraukt uz Rēzeknes futbolu, nu, man bija bauda, jo tāda aura, kāda bija Rēzeknē, nebija arī tāds, bet tur pie stadiona bija slavenais vagons bārs. Tad bija maziņš vēl. Jo tur bija tik kolorīta publika, uz Rēzekni aizbraukt uz futbolu. Nu, tas bija, nu, tas nezinu, nu, mēs, citur tā nebija. Mēs, kad no Ilūksas kā jaunieši gājām, mēs vienmēr kāvāmies. Mums zaga no ģērbtuvēm makus, telefonus, kāvāmies. Vai tu spēlēji? Es, nu, Ilūksas te sporta skola braucu uzreiz, Latgales zonu. Pa jauniešiem es nezinu, lielajiem man nekas tur nezaga. Bet... Nē, nu, tur Latgalē mums tāda derbija bija. Es ciest nevarēju Daugavpilī, Rēzekni. Bet viņiem kopš padomu laika, kad Rēzekni jau nebija bieži virslīgā, bet tā kā bija. Blāzma bija, jā. Vēl padomu laikā. Es neatceros, kā viņiem sauc to Rēzekni, to komandu, bet sākumā jau bija vairogs. Vairogu es atceros, 90 to... Poznieks un Šmaukstils un viss tā kompānija. Jā, kā bet, tu tos uzvārds atceros bet, visu? Es bet, nesaprotu bet, nekārši. Tur jau Rēzekne varēja būt priekšpēdējā vietā, Daugavpils otrajā. Tās neko nemainīja. Tur bija tāds kaimiņa. Rubaks, jā? Jā, tas bija trakākās spēles, gan Rēzekne, gan Daugavpilī. Anatolī, davai no... Laikam tāpat kā tagad Liepāja vai Ventspils. Vairs arī, man liekas, tā no malas, man liekas, ka... Nopietnākām tēmām. Kā, tas bija nenopietnīs? Jā, kur mēs aizgājām nepareizā virzienā pēc 2004. Gada tavuprāt? Kāpēc tas nebija tāds kā grūdienis mūsu futbolā? Jo viss bija. Viss bija bāze labākā. Es saprotu, teiksi, ka Indriksons bija viens, tad viņam grūtības, bet nu... Nevar jau cerēt, ka uz vienu cilvēku pleciem... Bija uzmanības, sabiedrības, viss bija hypes. Bija. Nu, droši vien citi nepavilkās. Līdz bišķiņu. Nu, es domāju, ka futbola ne konkrēti Indriksons, ne konkrēti Mežeckis vai tur kāds vēl no vadoņiem, kas toreiz bija, bet konkrēti futbola sabiedrībā vadību priekšgalā nemāca izmantot situāciju. Man radās tāds iespējas, ka viņi gaidīja, ka viņiem tagad visi ies un kaut ko nesīs. Dos. Jā. Nu, vajadzēja. Un kaut kāda attīstības konkrēta programma. Kā jūs... Man liekas, viņi paši nezināja, ko tagad darīt ar to visu, kas notika. Nē, nopietni. Nu, tāds iespējas radās. Varbūt, ka kāds var izstāstīt, ka viņi zināja, ko darīt. Turpinās, es tu labu domu pateicu. Es satiku Sergeju Barkovski. Jā, nu. Ventspils sporta direktors, kurš bija tas Eiropa... Mēs tikām Eirolīgā tajā grupu turnīrā. Mēs netīšām Ventspilī. Mēs sākām runāt, es saku, kas notika tad? Nu, kad mēs tikām, un tad visi tie skandāli. Pēkšņi nomainīja sastāvu. Un viņš tur ilgi gari stāstīja. Talantus tagad. Gari stāstīja, bet man patika domāt to, ko tu tagad pateici. Zemēt ieceres neatbrauc. Jā. Viņš pateica, es sapratu tikai, kad mēs iekļuvām grupā. Mēs ļoti gribējām, mēs bijām gatavi to izdarīt, bet kad mēs tikām iekšā, mēs sapratām, ka mēs neesam gatavi tam, ka mēs jau esam tikuši. Mums pietrūka cilvēku, mums pietrūka pieredzes, mums visa pietrūka. Un... Nu, labi, ka viņi vēl toreiz tur Kariņko, Stafilu, Laizānu paņēma. Jā. Gaurēču nu, vēl. Gurkš, ne? Gurkš, ne, Gurkš agrāk bija. Agrāk viņš bija tur. Gaurēču. Tāpēc tas kaut kur laikam līdzīgi. Ka... Līdzīga situācija. Tu, nu, tā pārfrāzējot var teikt. Iegūt varu, tas ir viens, bet jāzina, ko to varu darīt. Un tāpat kā šeit sasniegt kaut kādu jaunu līmeni, tas ir viens, a ko tālāk? A, nu, a vilciens iet jau? Bet vilciens turpina iet visu laiku. Un tā ir arī ne tikai Latvijas, arī Lietuva, Igaunija un vēl te apkārtējās. Mēs esam ļoti atpalikuši no
Rietumēra, bet, tā. Bet mēs bijām, nu, runāt par Baltiju, mēs tajā brīdī bijām numur viens. Ar atrāvienu, gan stadions, Halles vienīgā mums bija. Un tagad viss Halles vienīgā. Tagad vienīgā. Tagad, nu, Halle vienīgā Baltijā, man liekas, tajā brīdī bija. Un, bet tagad otrādāk. Igauņiem nebija, ne? Man liekas, ka vēl tajā brīdī. Nē, nebija, tāpēc, nebija. Ka brauc uz Somiju. Kaut kādi Halles. Tu Livadija braucēja šajien Livonijas kausu spēlē. Nu, Igauņi brauc arī trenēties. Jā. Kaut kā mēs visu pakāsām. Nu, jā. Pēc tam atkal inerces it kā pēc, ne, bet pāris kvalifikācijas vēl bija līmenī un tad pavisam līdz 9. 10. 9. Gadā soli no play-off bija tā spēle Grieķijā, kad jā, 2-5. Ovrebe tas norakā. Nu, tur ir Gekas mums tāds labs draugs, jā. Puika, jā. Andrim. Jā, un tad lejā kaut kā. Par stadionu Anatolī kaut kur nesen redzēju. Kolēgi, laikam, no Jurisons vai kas tajā jaunajā MVP, paraklamēsim, tur bija, vai mums vispār ir vajadzīgs nacionālais stadions. Un es izlasīju tikai virsrakstu, man liekas, ka tas jautājums un virsraksts jau ir tāds tizls. Nu, tizls, ne tizls, bet nosauciet man vienu valsti Eiropā, kur nav. Nē, nu, tāpēc saku, tur bija tā noformulēts, ka varbūt mums pat nevajag, mums nav futbola, kas tur notiks, ka mums tur bija laikam droši. Tas viss ir saistīts, mums nav futbola, tāpēc, ka nav stadiona, mums nav stadiona, tāpēc, ka nav futbola. Nu, nu bet redzi, nav futbola, tas arī tāds nav, kā mums nav. Relatīvs iedziens, jā, jo... Man daži paziņas, kas nebija kaut kādu laiku nākuši pagājuši, kad aizpagājuši, kad aizgāju dažā vislīgas spēlē, man teica, ev, zini, jāiet, jāskatās. Mēs jau arī esam dzirdējuši šitādus. Jā, un tie, kas saka, ka, nu, tā, ko tad tur skatīties, nu, tie gadus 10 nav bijuši. Bet tie, kas nav bijuši, tie jau parasti visgudrākie, tie vislabāk zina. Kad mums hokejs nav, futbols nav, šim nekā nav. Viss ir slikti. Atlaiz saimu. Saimu. un visi zina, kurš pie visa vainīgs. Jā. Kurš? Vai, nu kā, ne, tā kā saimu valdība. Kāds cits? Gobzens? Ja kurā gadījumā kāds cits. Jā, bet... Tavuprāt, kurš ir vainīgs? Nu, te vainīgo meklēšana. Uz vārdus? Vainīgo meklēšana. Nav tas, kas ar ko jānodarbojas, bet nu, ko nozīmē nacionālais stadions? Jā, tu pareizi jau teicā, kam tur jānotiek? Ziesmas svētkiem. Jo Daugavas stadions kā tāds, nekāda vaina viņam nav, tur vajag tikai uzlabot visu, ko vajag. Paga, es pārtraukšu tev kā komentētājiem. Tu redzi vispār tur kaut ko laukumā? Protams, es vēl no lielākā tālu neskatīju. No kur? Dragau, Portugālē varbūt, jā. Zini, Dragau, bet tur bija ārkārtīgi stāva tribīne. Šitā, jā. Stāvs, jā, pašā augšā sēdi, tas ir tikai 9. Stāv māja uz jumta. Vai jau augstu nebija? Nē, nu nebija jau tev tā, ne? Nu, tur bija kam uzkrist visu. Kam uzkrist visu. Tas nu tā, bet jā, tas tur tā bija diezgan iespējīgi skatījās augšas. Tad tu oficiāli paziņo, ka tev Daugavas stadions patīk? Nē, stadions kā tās, nevajag jau stadionu uztvert tikai kā futbola arēna. Nē, mēs par futbolu. Ja runa tikai par futbolu, skaidrs, ka es skatos skonto nevis Daugavā futbolu. Par nav jautājumu. Un es domāju, ka tu neatradīsi līdzatēju, kurš pateiks otrādi. Mm. Tāpēc, ka nu, tas ir, tu esi klāt visam. Pilnīgi piekrīt, un tas, ka tagad ar ko bija runa, es nezinu. À, laikam jaunais prezidents teica, ka viņi tur ar Rīgu futbola klubu runājuši vēl kaut ko, ka mēģinās darīt, izlases, lai izlases atgriežas kontā. Tas būtu baigi svētīgi. Vai ka, nu, ar Rīgu, lai viņi, nu, ko tur vajag izdarīt, lai izlases turpmāk spēlētas kontās. Tas būtu forši. Tas būtu tiešām forši. Nu, es būtu pār absolūti, tas būtu vadību pirmais labais darbs. Nu, vadījums to, jā, viņš bet nācis pēc ievēlēšanas pie mums uzrādījies SVH, un tad... Pie mums nenāk. Atnāks. Tu nesauci. Anatolī teica par komentēšanu. Pastāsti varbūt ekstrēmākās vietas, kur no tu esi komentējis. No kurienes tu esi komentējis? Nav tādu pārsvarā no studijas tu jāstrādā? Nē, kāpēc? Latvijā, no, izņemot Rēzekni, laikam no visiem stadioniem ir. Nē, es pa pasauli. Te Latvijā tad te mierīgi. Pa pasauli, jā, nu pārstādā no studijas, jā, nu tā ir izlase, jā, Portugāla, protams, un toreiz tā Skotija, un
Igaunijā bija no, nu, vēl no vecā, no Kadrija parkā, kur viņi bija stadions, no Le Coq, nē, no tā. Ah, jā. No iepriekšējā, no turienes. Bet nē, tāda ekstremāla vieta nebija tāda, kur tu nezinu, kur parasti jau tās vietas. Bet tev ir patīk vairāk klātienē, protams. Klātienē? Nu, kā, nu, klātienē, pirmkārt, tu esi uz vietas. Arī virslīgā klātienē man daudz labāk. Pirmkārt, tu daudz cilvēks attiec. Uzzini kaut ko? 100%. Es aizbraucu uz Jelgavas futbolu, piemēram. Es satieku Jurģi Kalnu, es uzzinu, kas tur tu man varētu notikt. Es satieku Marijanu Paharu, es satieku Robčiku Mežecki, es satieku Sergeju Zeikinu, kurš kādreiz bija Jelgavā treneris un vēl. Un tu ļoti daudz ko uzzini, pat nejautājot tādu. Nu, kas tev tajā spēlē... Sarunā iet un iet. Tev tajā spēlē nekas no tā droši vien nenoderēs, bet tev tas... Pēc divām nedēļām varbūt noderēs. Varbūt noderēs, tieši tā. Jā, un tu pirmkārt vari uzzināt, kas un kā notiek. Tu visu redzi, bet no studijas runājot dažreiz, un ja tev vēl, ja tu dzirdi, ka notiek spēlētāja maiņa, un tev neskapēc rāda vārtus, nevis kurš kuru maina, tad tu tādā muļķa lobā brīžā. Studijā, jā, kad tu domā, jāpasaka, kurš kuru maina, cilvēki skatās, viņi grib to zināt, viņi domā, kur tas muļķis tur pie mikrofona sēš, nezinu, kurš kuru maina. Muļķis. Bet un tavu skatītājiem ir taisnība. Zvana, raksta, ka tu esi muļķis kādreiz. Nē. Bet fani daudz raksta. Nu, sveši, tu esi sveši cilvēki, kad raksta Facebookā, piemēram. Nu, ļoti reti. Kad notiek lielie turnīri, pasaule, Eiropa, tad kāds kaut ko uzraksta, bet tas tā, nu, labā ziņā, jo, pieņemsim, tur kādreiz kāds kaut ko atsūta, kādu interesantu informāciju, kāds vēl kaut ko var, nu... Es arī biju kādreiz sūtījis. Tu arī, esi sūtījis, jā, un arī kolēģi kādreiz kaut ko atsūta. Tas ir esmu, normāli. Esmu šī gājos. Es vien izlasēju, varbūt tikšu laukumā, reka mani biogrāfiju. Nē, es sūtīju, kad varbūt Anatolijs kaut ko līdz galam nepateica, un es vienkārši... Jā. Nē, kaut kādu, ko viņš zina, es arī nezinātu, bet... Ir tādas lietas, ja domājies? Arī es kādreiz aizsūtu. Nu, teiksim, kolēģiem kaut Kristian, ko, es zinu. Prasam tā, mēs to, lai sastāvētu to topu vai ne? Jā. Vai viņi to izmantos prasam? Vai neizmantos, tas ir cits jautājums. Bet, Anatolij, lūdzu, tikai mūsu raidījuma ekskluzīva. Varēja sastādīt vēl sliktāk. Latviešu komentētāju topu. Tu esi ārpusē. No lūdzu. Nē, topu nebūs. Zini, kāpēc? Ja pateikšu vieniem esi dēļ. Jā. Ar viņiem jāstrādā, es viņus visus cienu. Nē, nu tas ir pēdām tikai tiesnešiem, ka viņi vienas otru nekritizē publiski. Treneri arī. Es publiski arī to nedaru, bet es varu uzrakstīt, es varu individuāli pateikt, ko citu, nu, tā gluži nebija, vai tas nebija pareizi un tā, bet publiski nē. Bet nē, pat ne tāpēc. Nu, nav izpēc. Labs. Viņi... Suveista? Nu, kā Kungrēns teica, viņš savu sievieti gribētu mīlēt tik pat ļoti, cik ārkādīs Birgus mīla virslību. Jā. Nu? Pagad. Es gribēju sākt no pavisam cita punkta. Man viens labs paziņa. Viņš ir gan hokeja saistīts, nu, kā HL no Maskavas. Viņš vienreiz teica, mēs kaut kā arī sākām runāt par komentētājiem, par tiem komentāriem, ko raksta. Viņš teica, zini, ir labs teiciens. Tu neesi dolārs, lai visiem patiktu. Nu, jā. Tas ir viens. Otrs. Nav tādas grāmatas, kas patiktu pilnīgi visiem. Nav tādas glaiznes, kas patiktu. Nav tādas filmas, nav tādas mūzikas, kas patiktu pilnīgi skaidri. Visiem. Tieši tāpat arī komentētāji. Bet es jautāju tev, kā tu esi eksperts. Es kad skatos, nu kā, nu ja tas cilvēks to lietu saprot, okay, kā viņš to pasniedz, tā ir viņa individuālā lieta, viņa stils. Tev ir komentētājs, kurš tev patīk no mūsu? Teiksim, no jaunajiem čeļiem, man Toms Pramnieks patīk, Janka Pakalns man patīk, gan emocijas, gan izspārējas. Nu, par Ilvaru nerunāsim. Ar Ilvaru mēs arī kopā esam strādājuši, tas ir arī, jā. Nu tā. Jā, bet daudziem čeļiem viņi ļoti labi zina un seko futbolu, droši vien pat, nu, es domāju, ka pat vairāk nekā es seko, bet saprotu, kas viena ir, tā nav viņa vaina. Ar viņiem neesi strādā. Ar tevi kāds ir strādājis? Un kā vēl? Pastāst. Tā strādāja. Kamēr Antolijs tika pie komentēšanas, tur jau pagāja. Tas ir viens. Otrs,
nu, diemžēl neviens nav mācījis, ko nozīmē intonācija, ko nozīmē uzsveri un tā tālāk, kā runāt vārdu krājums, literāri pareizi runāt, jo komentēt televīzijā vai sēdēt šeit runāt savā starpā, tās ir divas atšķirīgas lietas. Un es vienreiz ne futbolu vienam komentētājiem bijušajam sportistam aizrādīju, es tā es gribu, tā es runāju. Ok, nu, tādarīšana, protams, bet nu, televīzija gluži nav, kā es gribu, tā es runāju, bet un tāpēc viņi, tie čeļi jau nav vaidīgi, jo viņi visi cenšas, viņi mēģina kaut ko darīt, bet nu, ja es dzirdu vienā spēlē, viens cilvēks pasaka 30 reizes centrējums un 28 reizes cīņa otrajā stāvā, nu, es sāku domāt, patiešām latviešu valodu ir tik nabadzīga. Nu, nav tā. Anatolija, labi, ka tu manu spēli vienīgo nedzirdēji. Viņi palicās un satikās. Tur gaisā, nu, tā poētis. Tu kopā mani Mikriņā. Divatā es varu. Ventspilī debitēja, ja kas. Divatā es vēl varu, viens. Jā, un nekādu problēmu. Trauma psiholoģiskā. Jā, nē, ak, stāv, bija toreiz necīt. Nu, es ar FS ar Olimpiju viens pats komentēju. Nē, nē, toreiz, ka mēs ar te runājām. Nē, toreiz viss ok bija. Jūs Jā, un es nekāda vaina, es tam televīzijas džekiem teicu, ja kādreiz vajag, nav problēma, Juri var aicināt. Divatā, lūdzu, vienmēr. Viens es pastāstīšu, varbūt Anatolijas to stāstu, nezinu. RFS Olimpija man piedāvāja, nu kaut kas sporta centram tur bija, un davāju, es saku, nu davāju. Es tur visu par Olimpiju, es vēl biju ar pirmā spēlē ar RFS aizbraucis turieni, jau iepazinu to Olimpiju, nu par RFS es visu zinu. Google tur sešas lapas sarakstīts, tur viss, kaut kas no vēstures, kaut kas no CV, un tur tāda saka, nu otrā sanāk atbilde spēle, un tā viss piesardzīgi, nu nekas nenotiek laukumā. Es tās sešas... Ā, tas ir Eiropas kausa? Eiropas līga. Ā, es redzēju, ka tu viens pats runā, es vēl pabrīnījos, domāju, kas tas par to centrā cilvēku. Jā, jā, jā. Paldies! Nopēram tā arī bija. Nē, tā doma bija tāda, Juri pametuši zem tanki. Anatolijā, man kāda bija, kad es redzu kreipans garām aiziet, es sēžu, bet trīcu suveizda garām pār... Es domāju, kas jūs... Un nē, tad... es tieši redzēju suveizda tur, tas, tur domāju, kāpēc Juri zem tankiem pametuši, par ko? Man sešas lapas sarakstīt. Par ko viņi tev sodīja? Es nezinu, viņš saka, man nav kam komentēt, es gribēju, saku, davai. Minūtē tās sešas lapas bija beigušās. Viss, man beidzās man smājas darbs. Tā tur nekas nenotika laukumā. Ko man stāstīja? Es taču nezinu, kā sauc tur vecmamas un vectētās. Nē, to nevajag. Bet, nē, nu redz. Nu, jums ir tā enciklopēda, jūs vien. Redzi, vecmamas, vectētiņas, tas nav obligāti, bet slavenajam gruzīnu aktierim un dziedātājiem ka Bidzam ir tāds labs teiciens. Iga dama jau bagāts. Protams, nu tā kā es saku, un, jums jau tur... Es to aizpildītu ar atmiņām par Olimpijas divciņas konto. Kā es zinu, ka viņi spēlēja? Nu, pareiz, ka tu nevari, tā nav tava vaina, ka jā, tu tur tā ir mana bēda. Tu vienkārši nelaime, nezini. Bet pēc gadiem tu 20, tu zināsi daudz ko tādu, ko nezinās tas, kuram būs tajā laikā. Nu, tur 25 gadi pieņems. Man ir nākamais jautājums iziet no šī, jo man liekas leģendārā kandolija epizode, nu pēc zālītes epizodes, bija, ka toreiz Čempionu līgā tie vārdi saplīs. O, nu, tas bija stunda. Bet tas gadījums... Tad rādīja baložas reāli. Kas Spartaks... Un Anatolijas komentēja. Nē, Madrid ir reāli spēlē, es neatceros ar ko, ar Leverkusen, man liekas. Es neatceros tā. Bija, tas bija ģeniāli. Tur bija tāds gadījums, ka... Nu, to jau visi zina, bet labi, var izstāstīt tāreiz. Jā. Kāds varbūt nezinu, bet es toreiz pārliecinājos par to, ko man teica visi mani skolotāji ar Jakobsonu, robežnieku un pārējiem, ka tev uz spēli jāsagatavojas kā uz divām. Tu var izmantot piekto daļu no tā visa. Bet, jo viņi iesaldījās un salūza stiprinājums vārtiem, kas stīklu tur. Un translācija nepārtrauca, jā? Nē, redzi, varbūt, ka būtu pārtraukuši, bet es sēdēju tādā studijā, ka man varēja pateikt, a es nevarēju atslēgt mikrofonu un pateikt, ka parāda multenis vai kaut ko tādu. Man bija viena sakari. Un, nu, tagad, nu, ko, nu, vārtus aizved mainīt. Nu, domāju, nu, 15 minūtes, 10, tur viņi ras atradīs. Paiet 15 minūtes, paiet 20 minūtes, paiet pusstunda. Neizskatās, ka kāds vedīs vārdus. Tu ir ģērtu uzrādu, vēl kaut ko.
domāju, es atceros. Tur bija pilnīgi viss, tur bija par jūsu radinieku slēpošu gaitā kaut kādā. Tur bija visi iespējas. Es zinu 100%, ko es atcerējos, kā līdzīgā situācijā. Nu, līdzīgā nē. 76. Gada olimpiāda bija handbols un pa trešo vietu bija papildlaiks. Un tagad PSRS Rumānija nāk, es to trenera grāmatu lasīju par to, nu, kas PSRS izlasē bija. Nu, super, vīrs no Odesas. Tas jau daudz jā, uzreiz, tas daudz ko izsaka. Vārdu krājumu slapu. Jā, un mēs pēc tam arī satikāmies 80. Gada beigās Odesā viņu. Bet ko darīja? Viņi iziet abas komandas jau gatavas, tad viņi jāsāk sildīties, bet tur vēl papildlaiks būs. Rumāņi aiziet tribīnēs no sēšas. Ja tas Šenko un tas Predieho desiet, komanda aiziet uz ģērtamā. Viņi neskatās to spēlē. Uh-huh. Ja. Un kā, ot, psiholoģiski, kā pareizāk? Viņi nostādēja Rumāņus bez variantiem spēlē finālā. Kaut kā Rumāņi tajā laikā bija pasaules čempioni. Bet nu, es to atcerējos, vēl kaut ko, varbūt arī par slēpotājiem, kur stāsti. Tas bija daudz, kas... Tas man tas bija kaifs. Tam līdzīgas situācijas, ko treneri dara un kā. Antolī, cik sporta vai bet, tu esi? No, tad, kad pagāja jau gandrīz stunda, es sapratu, ka būs ziepes. No ko vēl? No ko tagad? Atvieglot, droši vien varbūt varēja dzirdēt, cik atvieglot es nopūtos, kad es ieraudzīju, ka pa stadiona vārtiem ved iekšā vārtus. Nu, tad bija mums es atkārtot sākums sastāvus atcelt. Jā, jā. Un tā tālāk un tā joprojām. Cik sporta veidus tu esi komentējis, kā domā? Nu, vairāk par 10 pareizi? Nē. Nu kā, olimpiādā? Handbols, motorsports, futbols? Nē, jā, nu, handbols, futbols, motorsports, hokejs, tie lielie biatloni ziemā. Nu, labi, reiz 4 gados distanču slēpošana, bet ūdens polo? Nē. Nē, tas no. arī viss. Nē. Ūdens polē rokas bumbu, bet ūdenī. Bet ūdenī, jā. Bet, nē. Nu, tas olimpiādās distanču slēpošana, jā. Bet, nu, labi, es pasakoju, pat cik man pašam bija kādreiz, kas pirmā sporta klasa distanču slēpošana. Bet... Nu, mēs visi šeit lielamies, jā? Kāda tev? Man. Oskars ir? 12 klases, tas ir daudz. Jā. Kurš ir grūtākais no visiem tiem sporta veidiem? Jā, lūdzu. Neviens. Ja tu to dari, tad tas nav grūtākais, jo pieņemsim, man zinu, ka volejbolisti ilgi gribētu. Kāpēc un mēs tu varētu volejbolistu, bet šis to sporta veidu tik labi? Man? Jā. Tik labi nepārzinu, lai, un tad, kad sporta centram, jā, nu arī viesats bijušais, tur kaut kā Baltijas līgu vajadzēja, tad es celmiņu, sievu, celmiņu, un vienreiz viņiem, notika tā, ka, nu, tā kā droši vien tev turēs futbolā, ja nebija kas, viņi saka, klausies, nu vajag, Daugavas sporta namā spēlēja robežsardze ar, neceros, kur Igaunijas komanda, nu vajag izruči, nu, es piezvanīju savam labam paziņam, Valtam Mihelsonam, saka, Valt. Viņš taču volejbolists. Nu, protams, saka, sastāda kompāniju. Ar ko viņi spēlē? To, oj, es tā kā to treneri kopā spēlēju un strādāju, vai viņš atbrauca. Es tur tā. A viņš stāstīja visas nianses, ko nu, es nevaru zināt tādas, un arī nezinu, un arī nezināšu. Antolī, a vai tu zināji, ka es esmu komentējis LBL spēli? Ne. Ko? LBL spēli. Ne. Par ko viņiem tāds sots? Viņiem? Ja spēle pret Olimpiju, tas bija sots tev. Ja tu komentēji LBL, tas ir sots viņiem. Es speciāli nekur nekvēdos ostīklos, neko. Es pateicu, ok, es pamēģināšu, es atnācu, nu baigi grūti. Nē, komentēšana, viss, paldies. Lielos, nē, jā, protams, vieglatlētika, tā ir man kopš bērnības pirmais sporta izdevums, ko es kādreiz nopirku, tas bija žurnāls Ļohkā atļetika. Paldies jaunākajiem patroniem, šodien jūs tiešām ražīgi mūs atbalstat. Anatolijs atnesa no Pjončaņ. Jā, tas ir... Kaķis? Oficiālais, es nezinu, kā viņu sauc. Oficiālais. Kaķis, oficiālais kaķis. Nē, tas ir tas baltais, tas tīģers. Jā, baltais tīģers. Jā, tas ir Ziemas olimpiskās spēles 18. Gads, tas ir oficiālais viņu tas talismans. Maskotīņš. Jā, maskots tā sauktais, jā. Un es par futbolu neko tādu nevaru atrast, es zinu, ka man kaut kur ir Minhens, Bayern. Nākošais. Tēk Rekls. Wow. Bet...
Anatolī, nākošais. Tu mums par vēl pateici, būtu man pateicis nedaudz ātrāk. Kā vienmēr esi vainīgs, jā. kādam vainīgam jābūt. Jā, un mums jaunums... ja nav, tad jāizdomā. Anatolī, skaties, mums jaunums arī patroniem. Hūdī jaunie. Šis un šis aiziet mūsu atbalstītājiem. Anatolī, jūsu roka vienam? Vienam, jā, vienam. Vienam abas dāvas. Jā, būs šādi te hūdī no mums. Ja tev slikt atmiņu, tā tikko pateici jūsu roka. Tu. Tavās rokās. Nu, un kurš to iegūst? Kas te rakstīs? Kristiāns Karjeļis. Ko, nopietni? Nopietni. Nē, tas nav vēlreiz. Bet nopietni, jā. Bet... Tu visas tur Kristiāns sabeti. Pagā, Evi Džeki, bet... Nē, paldies, mēs paši tev uztaisījām, bet man... A, kāds izmērs? Pagā, paldies, Pozna Friģa. Edmunds. Kāds? Laikam Novickis. Novickis nopietni? Jo divi Edmundi, Edmunds es, no Edmunds. Edmunds Novickis. Nu, viesam mums diviem Edmundiem iegūst. Starp citu, Edmunds Novickis arī nav Daugavpils. Jā, tur visa sporta centra brigāda. Edmund, nu apsveicu, skaties, Hudis un Pjončanks. Tāds viņam varētu nebūt. Jā. Jā. Tā kā... Nopietni Edmunds Novickis. Nē, Bošku otrs Edmunds. Viņš strādā Arkādijā piekdien. Izvelkam vēlreiz, ja nu gadījumā Edmunds būs labsirdīgs un pateiks, ka nē. Ka viņš mūsu merču nevilks. Viņš jau futbola bumbas viņam. Kaspars, kas tur? O, jā. Kaspars, o. Orbidans no Daugavpils. Ideāli. Viens no mūsu jaunākajiem. Novadniekam, jā. Tā, paldies. Patreon.com par futbolu atbalstiet. Jā, mums rekur. Reāls silas mīkārši. Daudz. Velc. Man ir jautājums. Rubrika Dainis? Nē, vēl Dainis ne. Anatolī, vai ir bijusi kāda, jebkurā sporta veidā, kaut kāda spēle, ko tu komentē un domā, ar Dievs, kā... Tā nav bijis. Tā nav bijis. Anatolī, man tev jautājums, vai ir bijis, jebkurš sporta veids, bet spēle, kur tu komentē, un tu domā iekšēji, na fig man tas ir jādara, kāpēc es te esmu? Nē, nav bijis. Pat pašas bēdīgākās spēles tu atrodi, ja? Es ceru, ka nebūs. Nu, ko nozīmē atrodi? Nu, tev jāatrod, jo jā, tur ir diezgan garlaicīgi, un ja vēl tu sāksi... to garlaicību vēl palielināt, nu tāpēc tu tur esi, un tāpēc arī tev ir jābūt kaut kādiem nezinu, variantiem, kaut ko vēl. Protams, ka ir bijušas, nu, pilnīgi noteikti tādas spēles, ka arī tev ir garlaicīgi, arī tiem, kas skatās garlaicīgi, un tie domā, jāsāk citu programmu. Nu, tas ir normāli, tā gadās. Nu. Tu mākslīgi necenties to interesi? Skatītājiem. Nu, piemēram... Līdz zināmai robežai to var izdarīt, bet nu, tomēr tam, ko tu stāsti arī intonācijas ziņā, nu, kaut nedaudz jāatbilst tam, kas notiek laukumā. Nē, nu, piemēram, 3-0, nu, viss skaidrs, ka jau tur rupi sakot Rīga ir vinnējis. Man nepatīk, kad komentētājs, nu, te viss skaidrs 70. Minūtē, nu, tas liek izslēgt. Jā, es tev pilnīgi piekrītu, jo es vienreiz... Pat varbūt ne tik kategoriski, tas pagājuša sezona pat bija kaut kad vairs pagājuša, es tagad neceros, kurā spēlē tas bija, bet virslīgi spēlē, man liekas, bija arī kaut kāda tāda situācija, ka, nu, jā, tā apmēram viss, un man viens jaunā futbolista tēce bija uzrakstījis tā, nu, ļoti tā korekti un labi, ka ot, mēs ar puiku skatījāmies, A ko? A viņiem tagad vairs nav jāspēlē? Viņš saka, es to nekad nebūtu iedomājies. Viņš saka, ka vat es uz bērnu atstāju nepareizi iespēju. A ko? Te viss skaidrs, ko te vairs cīnīties. Un es aizdomājos, ka viņam ir taisnība, tā nedrīkst teikt. Man arī, nu dažreiz, kad es jau te piedalos kaut kādos projektos, kad komentētājs pasaka 70. Nu te viss skaidrs, Barcelona 89. Jā, 3-0, okay, var, jā. Kad šeit grūti kaut ko mainīt. Bet tas nenozīmē, ka jāpārstāj spēlēt, un tam tētim ir 100% taisnība. Nu ko, par rubriku Daini mēs neizlaižam jūsu domas par jaunu. Pieteikums. Davai. Rubrika Dainis. Jā, mums tā šeit, kā vispār uztver to informāciju, ka Dainis Kazakevičs būs pa galveno treneri, un ko domā par to vispār? Nu, man tas bija pārsteigums, tāpēc, ka es tomēr sliecos, ka būs... Nu,
Nu, es nezinu, kurš konkrēti, bet nu, redz, ja bija nostādni uz vietējo treneri, tad tā izvēle ir. Nu, pirmkārt, es uzskatu, ka Marijans Pahars pasteidzās ar aiziešanu. Sāksim ar to. Viņš pats aizgāja. Jā, es par to pārmērstu. Es sāku arī cilvēkiem dzirdējis. Nu, labi, nav ko viņam pārmērst. Viņš pārāk iespaidojās no visādiem tur blakus apstākļiem, komentāriem un anonīmiem dažādiem un visu kaut ko pārāk emocionāli to uztvēra. Un, bet, nu, varbūt arī viņam tāda pieredze noderēs nākotnē. Viņš varbūt citreiz tā nedarīs. Grūti pateikt, jo Dainis labi, viņš ar U21 strādāja, viņš to Jelgavu ievada virslīgā, viņš, kad ienāca Jelgavā, toreiz, kā galvenais trenējs, tur arī bija komandā, nu, trešdaļa spēlētāji, kas bija vecāki, par viņu, man liekas, bet man grūti prognozēt, kā būs, jo tomēr spēlētājiem svarīgi, cik viņš liela autoritāte spēlētāju acīs. No tā būs ļoti svarīgi. To mēs arī uzzināsim. To mēs redzēsim. To mēs redzēsim, jo tomēr, nu, protams, ka, ja galvenais treneris būtu Mariņa, tas nenozīmē, ka Latvijas izlase tagad sāktu trīsreiz labāk spēlēt. Jo katrs var spēlēt tik labi, cik labi viņš var spēlēt. Nē, nu tur ir kāds ir procentiņš, kur, jā, liels procents. Pat daži procentiņš, ne tikai procentiņš, ko var ar to pašu komandu izdarīt citādāk un labāk. Tas emocionālajā ziņā. Emocionāli, jo vienkārši man jau liekas, ka mums šeļiem es arī viņiem pašiem diezgan daudz. Pēdējo reizi mēs arī ar Jāni Kalnieku runājām, ka nu, viss jau galvās laikam. Un es piekritīšu Arturam Zekeševskim vienā intervijā, tad viņš bija teicis, ka ja tu klubā neesi līderis, tu nevari pēkšņi izlasē pēc pavēles vai pēc ieteikuma kļūt par līderi. Nu, tev par tādu tu vari izaugt, izveidoties, un kā tas arī nevar būt. Jo tie mūsu spēlētāji, kas spēlē klubos Eiropas kausos, viņi jau ļoti labi spēlē. Tad viņiem var izlasēt tā būt jāspēlē. Kaut kas jāsalipina tur jāsaliek kopā. Jāsaliek kopā kaut kas, gan galvas jāsaliek, gan izspēlējies. Tu esi līderis, bet vai klubā, nu, jaunatnē kaut vai, tu vari apzināti audzināt šo līderismu fišku? Zini, es... Ir jābūt zināmām dotībām uz to, kurš katrs nevar būt. Un līderis tas nenozīmē labākais vārtu guvējs. Jā, tur ir tie raksturīgšības. Es uzskatu, ka pa līderi nevar, kā saka, nozīmēt. Nozīmēt, jā, nevar nozīmēt. Tas pats kolektīvs viņu pats atrod kaut kādā veidā vai neatrod. Izlien tur, kas ir. Vēlspēlē, kas tas bija līderis? Nu, skatoties, kurā gadā. Nu, okay, nu, labākajā gadā. Smirnovs bija. Tu nekas, neviens, es domāju, pat nepadomās pa Vitāliju, ka viņš var būt līderis. Jā, klus, smierīgs. Bet viņš tevāk, bet kad man treneri, kad es no Polijas atgriezos, kad Jurgis man saka, davai, nu, un piesauc, tu tek tagad viens no pieredzējušākajiem, davai, palīdzi man tur šito. Nu, es nevaru. Es pieredu domāt par sevi, iet laukumā, nu viss, es daru savu kurš, darbu. Kurš Latvijā? Es izlasēju, varētu būt līderis. Tagad. Šobrīd? Jā. Tobers. Rugins varbūt? Nē. Tobers varētu ar laiku. Viņš ar laiku varētu jaunāk, izaugt par tādu. Viņam tāds, es nezinu. Mās, man liekas, ka tā ir galvenā problēma, ka nav tāda izteikta līdera. Es negribu saukt uzvārdu, mums viens jauns spēlētājs necik sen bija. Nu, cik jauns, viņš vislīgā ir spēlējis un spēlē. Manchester United bija aizbraucis tur. Vārslavēns. Visu tas zini. Un viss bija ļoti elementāri. Viņš viss bija ļoti kārtībā. Tā man atstāstīja. Ja, kā saka, par ko nopirkt, par to pārdod. Viss bija ļoti labi. Bet bija viena niansa. Viņš neuzņemas iniciatīvu. Viņš iet uzbrukumā un viņš... Kas man palīdzēs? Kam atdot? Jā. Nevis es to liņu tevi apsūdēšu. Ja mēs nonākam pie pēdējā mūsu nopietnā jautājuma, limits. Kāpēc es pa limitu atcerējos? Kāds limits? Legionāru limits. Nevis alus limits. O, nē, vēl vienu. Aivar lūdzu vēl vienu. To pašu. Mums viena kamera palika, tāpēc ātri. Jā. Limits. Par iniciatīvu, ko jūs teicat. Mums, nu, pārsvarā to iniciatīvu sevi ņem legionāri. Nu, viņus tāpēc ņem, jā. Jā. Un, ja viņi to neņem, viņi brauc mājās. Jā, un mūsu futbolisti ir tā blakus. Tā neliekas jums? Nu, bet
tev jāizcīna tā vieta. Saprot, lai cik tas nebūtu sāpīgi, jo tomēr jūs piekritīsiet, ka pagājušā gada aizpagājušā sezona nu bija futbolisti, nu kuri strādāja par latviešiem. Nu. Strādāja par latviešiem? Jā. Nu, labs kā, darbs, mēs taču patrioti. Tev nav CV, tev ir pase. Tev ir pase. Karjelin, Žigaev, Kraipan. Kur jūs bez manis liksities? Nu? Nu, jūs man ņemsiet. Nu, jums vietējos spēlētājus vajag. Jā. Bet... Es gan domāju, ka varbūt nevajadzēja tik strauji to limitu. 3-8. Tas cits jautājums. Vajadzēja otrādi, 6-5 taisīt. Jā? Pēc tam varbūt 7-4. Un pēc tam, jā. Ar laiku, jā. Pakāpeniski skatīties, kā būs. Kāpēc es to saku? Jo tas pats Vārslavāns, nu kur viņš ņems to iniciatīvu, ja viņš rūpīgi sakot? 5 minūtes iziet, jā, tajā RFS-ā. Jā. Bet tu dublieri viņš spēlē? Dublieros šodien ar Sašu Kaļinko runāju, un viņš tā... Saša Kaļinko no viņa komplimentu dabūt ir ļoti grūti. Bet tu dabūji? Nē, es nekad dzīvē neesmu. Vārslavāns, Lagūns, visi tā kompānija, kas Tonišs, Regža, viņš saka vienkārši kaifoja. No, nu, viņi tur apspēlē jau trīs reizes, laikam, visu tajā dublieros. Un viņš saka, ir. Bet viņi jau pagājuši, kad atceries, tas par Tonišos bija Daugavpilī. Nu, nekā vainiņš, vislīgā labi iztījās. Bet, balodis. Jā, balodis pagājuši, kad bija viens no pamata aizsargiem. Balodis Man liekas, ir FS, es tā dzirdēju. Jā. Nu kā, viņš tik labi spēlē, ka... Nē, viņš ir labs, tiešām foršs. un redzi, te atkal, nu, pirmkārt jau no pašiem atkarīgs. Apskaties, Rīga aizsūtīja tā loču prom. Nu, kāpēc ne viņi turēt? Viņš to es nezināju. Ja Rugins labāks. Nu, es jautāju viņu, kāpēc jūs tā? Viņi teica, tu kā, nu, Rītvars labāks. Mēs likām viņu topā pirms čempionāta. Nu, nē, CV ir labs, nu. Pirms čempionāta es arī viņu liku topā. CV bija kruts un... Saka, pēc CV laukumā nespēlē. Tas pats arī, kas Rīgā ir tas kolumbiets. Kule? Nē, Kule nē, bet tas... Angulo? Angulo. Jā, nu arī, viņam traumas bija. Nē, nu CV ir krūts, bet nu... Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka virslīga nav tik vienkārši. Pat par tukumu, nu viņš mēs miroju iztījās, tā Walking Dead plaukuma. Tie, kas domā, ka vienkārši tie ļoti ātri apdedzinās, kā saka šeit. Aizbrauc. Gan treneri, gan spēlētāji. Jā, atbrauc uz kaku valsti, maksāja par naudu, ja, un tā nav. Ilgi runājam. Anatolij, var runāt un runāt, bet baterijas nav. Nu labi. Tad jums nav nekāda. Paldies, ka atnāci. Mēs jau sarunu vēl turpināsim. Jā, mēs vēl... Tev... Diemžēl baterija mirst. Tev vēl rekur pa pāris skautiem. Atdzesē mājās. Paldies, ka skatījāties. Paldies Anatolijam, ka atnāci. Paldies patroniem, Lava Salam, Jurijam Žigaivam un viņas sievai par pacietību. Sieva, es tevi mīlu. Ar labu nakti. Čau! Paldies! Aplausi, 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 aplausi. Paldies! Man tev vesels saraksts sakrājās. Ar ko? Ar jautājumiem? Ar jautājumiem un iebildumiem. Līdz rītam būsim šeit. Nē, nu malc, stāvi. Nē, sāksim ar spēli Lietuvā. Spāņiem tieši tas pats tribīnais biļetes bija tik nenormāli dārgs, kad mēs vienkārši... Nu redz, mēs to nezinājām. Mēs vienkārši negājām. Bet gan jau par to runājām, mēs jau toreiz ar tiem faniem tur tā diezgan satikāmies. Nu, nu es ar tevi tajā brīdī nesatikos. Es ar citiem faniem satikos. Es satikos pēc spēles, kad bija basketbola kaus, kaut kāds bija Daugavas sportnamā. Es ar Krištapānu tur ārā sarunājāmies. Un tur tiesneši noraka brocēni, tie bija, man liekas, ka brocēnis noraka tiesneši. Un tad mēs ar Krištapānu ārā runājām, un viņš teica, ok, a ko jūs gribējāt? Viņiem ir nauda, mums naudas nav. Jā, nu, apmēram. Tā jāņem. Tā jāņem vajadzēja manā vietā sēt. Trešais nereālais, tu pieminēji divus nereālos. Trešais nereālais bija Rīgas nama otrā vieta. Ā, nu jā, ka viņi... Tas bija vienkārši. Kad otrajā posmā vispār, tas jā. Bija vienkārši. Viņi man nejautāja par hokejas. Nē, hokejas šeit nav. Hokejas šeit nav. Bet īstenībā, ja man ir jāpēc, man ir dzīves... Nosaukšu ceturto. Pret Balkrieviem, man ir uzskāja kvalifikācija. Jā, tas bija izcili, bet tas nebija tas, kas bija tā Rīgas nama otrā vieta. Un tā Rīgas nama otrā vieta, es pat teiktu, ka man...